servis, kā jau mēs zinām, katra cilvēka izpratnē principā ir savādāks, vai ne? Vienam būs svarīgi, lai tas notiek ātri, vienam būs svarīgi, lai tas notiek ar garšu, vienam būs svarīgi, lai tas notiek ar kaut kādu īpašu attieksmi pret viņu. Ja? Mēs varam jautāt pašiem klientiem, kā viņi uztver apkalpošanu bankā, pārdošanu, gan konkrētus darbiniekus, gan teiksim, konkrētu nozari, filiāli vai kā savādāk. Ja? Tad mēs varam veikt arī klientu šīs aptaujas, ko pēc tam izmantot darba efektivitātes un rezultātu mērīšanā, un arī paši pārdevēji mūsu cilvēki jā, var izmantot sevis pilnvietošanu. Protams, neviens nenoliegs, ka apkalpošanas līmenis šobrīd ir galvenā konkurētspējas priekšrocība jebkuram uzņēmumam. To apzinās jebkurš uzņēmums, bet tā, kā tā teorija izpaužas praksē, tas jau atkarīgs no katras kompānijas pašas. Vispirmām kārtām, klienta servisā jāņem vērā tās četras pakalpojumu sniegšanas specifiskās iezīmes un pakalpojumu specifiskās iezīmes. Viens tātad pakalpojumu netaustāmība. Pakalpojums nekad nav ar roku aptaustāms, un mēs viņu iepriekš nevaram novērtēt, vai viņš ir labs, slikts, biezāks vai plānāks, jā, resnāks vai tievāks. Tā ir netaustāma lieta. Mūsu produkts, tās ne tikai preces, ko mēs piedāvājam dzīvniekiem, bet mūsu produkts ir arī konsultācijas, ko sniedzam klientiem. Tas arī ir svarīgi, jo prece mums ir pietiekami sarežģīta, sortiments plašs, un lai veiksmīgi veiktu pārdošanu, mums ir diezgan daudz jāzina par šo preci. Svarīgs etaps gan izstrādē, gan kopumā, kas jānovērtē vadītājiem, ir šie cilvēki, kas strādā frontlainā vai pašā ciešā saskarsmē ar klientiem. Viņi ir tie, kas redz situāciju, viņi redz klientus, viņi zina, par ko viņi interesējās, kas ir vēlmes. Līdz ar to tas svarīgākais posms uzņēmumam būtu kā nodrošināt šo informāciju, kas ir pieejama šiem pārdevējiem vai apkalpojušam personālam tālāk uz citām lietām. Sasauc sapulci no rīta pirmdienā, saka, draugi, šodien mēs turpmāk katram klientam smaidīsim, teiksim, ar dienu. Bet, principā, lielā mērā kaut kas tev ir iekustināts. Taču uzņēmums ir lielāks, jo tu saproti, ka vairāk un pamatīgāk, un vēl bija tāda vieta mums pamatīgums, ka tur ir jāpieiet tam ļoti pamatīgi un ļoti nopietni. Pievērst uzmanību klientam var ļoti dažādos veidos. Ir tādi lieli kontrasti. Viena puse ir tā, kad uzreiz metās pārdevējs klāt, laipni smaidot, ar bišķiņu tādu glaimojošu smaidu, jautā, labdien, kā jums palīdzēt. Un daudz klientu saka, ka tas viņiem tā kā pat krīt uz nerviem un ir nepatīkami, ka neļauj izstaigāt veikalu. Nu, kā es jau teicu, jā, tajā pirmdienā mums ir, normāli maziņa pirts bija, nekas liels, bet ar draugiem aizpārcāt. Dien? Tad, bet ir normāli, apkārt bija tīri interesanti. Mēs atvienojies, varētu kaut kā šito spēlīt? Kas tā ir pa spēle? Baidžas. Baidžas? Baidžas, nu jā. Tur šķiet. Nu, es Rīgas tur. Parastais blendžiks. Spēlēsiet, ne? Labdien! Lūdzu! Lūdzu, blendžiks, jā. Paldies! Kim? Sveiki! Labdien! Labdien! Kaut ko no bāra? Jā, es labprāt kādu kafiju. Kādu? Melnu, baltu? Melnu. Melnu. Jūs? Sakiet varbūt kādu kokteili. Var jums piedāvāt dienas kokteili. Laimīgais spēlēties. Oh. Ir labs tiešām. Es gribētu pamēģināt tādu, jā. Jā. Labi. Paldies. Paldies. Jums tie dzērieni dārgi ir. Dzērieni var jūs pirmoreiz, jā? Pirmoreiz. Nu, mums ir tāda iespēja, kā klienta karti uztaisīt. Jā, es pildu anketa un mirklīts, un būs kartas gatavas, un ar šo kartu arī bārā būs atlaidējums. Nā, uzreiz tagad? Jā. Te uz vietas mēs aizpildam, jā? Jā, droši. Jā, aizpildam. Klienta apkalpošanā ļoti svarīgi ir ieklausīties klientā. Izzināt patiesās klienta vēlmes, jo bieži vien klients nākot uz veikalu vai ceļojuma aģentūru, īsti pats nav skaidrībā, ko viņš vēlas. Un šeit ļoti svarīga loma ir pārdevējam, kurš
ceļojumu industrijā, turismu nozarē tiek devēts par ceļojumu konsultantu. Vajadzības galvenokārt iedalās divās grupās. Viens ir tā saucamās utilitārās, kas ir saistītas ar pakalpojumu funkcionalitāti. Šī gadījumā tas ir klienta vajadzība aizbraukt no viena punkta uz otru punktu. Otra vajadzība kategorija ir tā saucamās hedoniskās, ja var teikt no grieķu vārta hedonē bauda. Klausīties var dažādi. Es gribētu šeit iedalīt divu veidu klausīšanās, aktīvā klausīšanās un pasīvā klausīšanās. Jā, būs. Jā, nu neiet mums vispār šodien nekā. Nē. Nu, man tikai gredzenam dāvam kastīti ir nopirkuši, un cilvēku vispār nav, viņi nenāk iekšā. Nē, nevienu nekas šobrīd neinteresē. Ekonomiskā krīze visiem, jā. Laikam mums arī būs piemekli. Jā. Nu, mēs, protams, cenšamies. Mēs cenšamies pārdot, protams. Mēs pie katra pieejam, jā. Lielākā daļa, gandrīz 100% neapmierināto klientu neatgriežas. Pat ja viņš ir aizgājis pie konkurenta un viņš saprot, ka viņam neapmierina tā kvalitāte, ka pie mums bija labāk, viņš tomēr arī pie mums neatgriežas, viņš aiziet pie trešā piegādātāja. Tad, kad klienti no mums aiziet, viņi lielākā daļa parasti nekad nepasaka to īsto iemeslu, kādēļ viņi aiziet. Viņi vai aiziet klusējot, vai arī pasaka kādu iemeslu, kurš ir mūsu pārdevējiem pieņemams un kuru pārdevējs, kuram notic. Pirmā kļūda, tā tipiskā, varbūt pat ne kļūda, bet sarežģītības sfēra, kuru tik svarīgi noteikt, tas ir, ka tas, kas klientu apkalpos, sāk domāt, ka cilvēks, kas ir atnācis kontaktē ar viņu personiski. Tas ir administrators. Administratori kaut kā sauc. Nu, Svetlana vai Kristīna. Un lūk, Svetlana vai Kristīna domā, ka tieši ar viņu sarunājās tas, kurš ir atnācis uz šo organizāciju. Bet viņš runā ar visu organizāciju caur viņu. Es nežēlīgi nosodu par jebkādām analīžu vai ārstēšanas rezultātu apspriediem, garamējot gaitenī. Pie mums tas ir aizvietas. Saprotot, ka ārstēšana ir intīms process. Te būs jūsu internetbankas kodukarte, te būs parole un lietotāja numurs. Visu varat izmēģināt tajā datorā, tur uzreiz stūra būs un vajadzēs ielogoties iekšā. Uzreiz varēsiet nomainīt jūsu paroli. Tur nav nekas sarežģīts, varat izmēģināt arī demo versiju. Nu, tas arī viss. Paldies. Paldies jums. Uz redzēšanos. Tiem, kas strādā tieši viesnīcās vai viesnīcu biznesā, es teiktu, ka jums ir jābūt vienkārši viesmīlīgiem. Jo viesmīlība ir tā, kas arī atšķirās no citiem apkalpojošās sfēras uzņēmumiem. Personnel love to work, and customers like to do this as well. And this is what we believe in. So we wish all the people of Riga, go for it, you can do it, get on the journey, five stars customer service, and build up your business to become a five star. Thank you for listening. Do well. Uzbek. Я могу вам помочь? Нет, я просто смотрю. Вы ищете что-то конкретное? Ну да, что-нибудь консервативное. Да. У вас хорошие вещи. Спасибо. Сколько это стоит? Я не думаю, что это вам подойдет. Но я же не спрашиваю вашего совета, я спрашиваю, сколько это стоит. Сколько это стоит, Мэри? Очень дорого. Очень дорого. Yeah.